Balvu novadā jau otro reizi apzināti bojāta ceļa zīme ar uzrakstu latgaliešu valodā Balvu novads. Tā kā situācija atkārtojas, daļa Balvu iedzīvotāju to vairs neuzskata par vandālismu, bet gan par apzinātu naida kurināšanu un sabiedrības šķelšanu. Ātri reaģējot, zīme jau ir notierīta, pašvaldība skaidro notikušo. Tā ir vēršanos pat latvišu nacionālam vērtībām, pat latvišu valodai. Man ir stipras aizdumas, ka tu dara cilvēki, kas ir naidīgi noskaņoti pret Latvijas valsti un tos valstiskumi. Es personīgi saskatu, ka te ir apzinota tāda rēcība provokācijā visticamāk nu, Latvijai nedraudzīgo spāku puses, jo vienīgīs īguvējs nu, to ir prokrāmiski noskaņotī spāki mūsu austrumu kaimiņas. Tas mērķis visticamāk ir šķelt taisni latviešu sabiedrību. Vairot nesaticību, tādējādā veidā vojinot Latvijas valsts pozīcijas pīrūbežai visā valstī. Pēc nepatīkamā atgadījuma Balvu novada domas deputāts Aldis Bukša ar iesniegumu vērsies valsts drošības dienestā. Institūcija norāda, ka iesniegums saņemts, taču kamēr notiek izvērtēšana, plašākus komentārus nesniegs. Arī pirmajā reizē pašvaldība vērsās vairākās drošības institūcijās, taču valsts policija krimināllietas uzsākšanu atteica pierādījumu trūkumu dēļ. Notikums raisīs dažādu viedokļu sadursmi gan internetā, gan sabiedrībā. Katrs cilvēks runā, kā viņš vēlas, un arī tā latgaliešu valoda, protams, viņa ir jāsargā, bet nu, pat es ikdienā runāju latviski. Kopumā pret latgalisko attieksmi Balvos ir laba, bet ir atsevišķas nelielas cilvēku grupas, kuras ļoti pordomoti un rafinēti pauž savu tumsūnību šimūs vaicojumus. Pirmās oficiālās šāda veida novada robežas ceļa zīmes abās latviešu rakstu valodās Balvu novadā uzstādītas teju pirms 2 gadiem. Pieredzi pārņēmis arī Prēļu novads, un šī gada laikā zīmes izvietot plano arī Rēzeknes novadā. Tad, kad uzlikam zīmi, bija pazacielījis arī tos skandāls dusku pa Facebooku, pausodam ziņom, ka ir cilvēki, kam nepatīk. Ka ir īja uzskatā, ka Balvu novads nav latgalisks, kaut ir latgaledzēvai, un ka nav vajadzības rakstāt latgaliskajā. Kaut arī šoreiz zīme notīrīta, un to nav nepieciešams mainīt, notikuma vaininieki joprojām tiek meklēti. Marta Puzāka, Andrejs Mažāns, Latgales regionālā televīzija.